Raidījums tapis Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Esiet sveicināti, skatītāji! Ceram, ka visi dienas darbi ir padarīti un varēsiet pievērsties mūsu jaunākajai epizodē. Kamēr lielākā daļa Latvijas seko līdz prātuvērts trendam un vēlas apēst ziemu, tikmēr mēs esam kārtīgi pastrādājuši. Šīs nedēļas raidījumā redzēsiet. Mīlestības pilna karavāna. Mūsu suņi ikdienā velka kamanas vairākus desmitus pat kilometru. Piedāvājam aktuālākās darba vakances. Manuprāt, tā darba vide ir atbilstoša tādam jaunam, dinamiskam cilvēkam. Raitis atgriež ar dots pret dotu. Ideāli. Man nevajag vairs neko. Ne tavs kožrens un neko. Labi, labi. Mīlestības eliksīra – noslēpums. Ja liktenis tā ir lēmis, tad jādzīvo un jāstrādā, tad cīt darīs. Piekdienē raksturīgs ir izklaides un laiska atpūta. Bet pie mums kivī prāti nekad neatslāpst. Par to katru nedēļu parūpējas Edmunds un arī šonedēļ nevēlas, lai mūsu prāti atslāptu. Atjautības mirklis ar Edmundu. O, sveicināti, skatītāji! Nu ko, šonadēļ atkal atjautības mirklis ar Edmundu. Kā mēs zinām, atjautība tāpat kā rokas jāuzpodrina katru dienu. Tāpēc šodien atjautības uzdevums būs saistīts ar ūdeni. Mums būs vajadzīgs parasts celofāna maisiņš, kurā piepildīt ūdeni. Un vai nu pilspaula, vai nu zīmos. Celofāna maisiņā ir jāpiepildu ūdens. Atjautībai ir vienalga, kāds ir ūdens – augsts vai karsts. Tātad mēs piepildījām ar ūdeni celofāna maisiņu. Tātad uzdevums ir šāds. Vai ir iespējams caurdot šo maisiņu ar pilspalvu vai zīmulu tā, lai no viņa neizticētu ūdens? Raidījuma beigās jūs redzēsiet atbildi. Uz ielām sniegs sāk palikt mazāk, un gaisā parādās pirmās pavasara pazīmes. Bet mēs to ziemu nevēlamies tik viegli laist vaļā, un meklējam pēdējās iespējas, kā to pienācīgi izbaudīt. Tādēļ šonedēļ vēlamies jūs aicināt doties izbraucienā ar Husky pa jūgu. Parasti suns saistās ar to, ka suns ir tas, kurš klausa, kurš nes tev čības no rīta, ja, un sargā māju, tad haskiem nepiemīt nevienu no šīm īpašībām. Ar to aktivitāti haskiem jo vairāk, jo labāk. Mūsu suņi ikdienā velka kamanas vairākus desmitus pat kilometru, bet kādi viņi no rīta ir priecīgi, tādi paši viņi priecīgi ir vakarā. Haskijs ir šausmīgs tūrgalvīgs un praktiski audzināšana kā tāda, teiksim, viņu tur īpaši dresēt vai ir praktiski bezjēdzīgi, jo tu viņam vairāk spiedīs kaut ko darīt uzspiestā veidā, jo mazāk viņš klausīs, jo lielāk būs viņa vēlme, teiksim, spuroties pretī. Man kā audzētājiem tas uzskats ir tāds, ka ar Haskiju noteikti var iet suņu skolā, bet ir ļoti, ļoti jāizvēlās, teiksim, treners, pie kur jūs ejat, lai viņš saprastu, ka šis suns nav kā visi citi suņi, bet ka viņš praktiski ir jāadresē un jāaudzina tā kā kaķis. Ka tev visu laiku ir jābūt vienu soli priekšā, lai saprastu, ko, teiksim, darīt. Audzētāji norāda, ka Huskijs sargsuņa amatam nav piemērots. Smejot viņa piebilst, tam nav agresijas gēna. Viņi ir ļoti droši, teiksim, ģimenēs, kurās ir bērni, vai arī kā mēs nodarbojamies ar turismu, tad mums nav baila, teiksim, ka kāds bērns varētu vai cilvēks, teiksim, tikt sakost. Tai pašā laikā savā starpā būdami bara suņi, viņi spēja viens otru ritīgi sakost savainot, jo viņi praktiski visu laiku cīnās par savu vietu barā. Barā suņiem ir izveidojusies sava hierarhija, tomēr pajūgā tā ir cita. Tas, kurš ir līderis barā, nevienmēr būs līderis arī pajūgā. No mazotnes audzinot suni,
Mēs absolūti, teiksim, saprotam, vērojot viņu jaunībā, vai viņam ir līdera dotības vai nav. Jo tie suņi, kas ir pašā priekšgalā, viņiem ir jābūt tieši tāpat kā cilvēkiem līdera dotībām, tas ir drosmei, ātrumam un tai komunikācijai ir cilvēku, ko veido augšanas gaitā. Vidus suņi ir tie saucamie svingi, viņi it kā uztur tempu, un aizmugurē liek parasti tā kā spēcīgākos suņus, lielākos, masīvākos, jo viņi ir tie, kas paņem uz sevīm daļu to spēku. Lai vadītu suņu pajūgu, ir jāzina, kā braukt ar kamanām, kā jāvada suņi un kas ir bremzes. Līdzīgi, kā mēs braucam ar slēpēm, mēs liecamies iekšā ceļos, lai mēs varētu amortizēt pa bedrēm. Un līkumos, ja viņi iet pa labi, tad ar visu korpusu ejam pa labi, ja pa kreisi, tad pa kreisi. Tas, kas vizinās, kam ir komfortabli, ir plusi, ir mīnusi. Tas, kas šeit, protams, ka mēs varam salikt rokas un vizināties, vienīgais ir, kad ir jābūt kājām šeit vai šeit, un pie jebkuras gadījuma nekad nebremzējam, jo spēks ir milzīgs suņiem, un tas nozīmē, ka varētu būt sāpīgi. Visā pasaulē lieto vienādas komandas suņiem, ja ir redzēta jebkura filma, tad viņas ir dzirdētas, tās komandas, un tās ir G pa labi, H pa kreisi, haiku uz priekšu. Kas attiecās uz stāvēšanu, un stop ir O komanda, bet katrā ziņā suņi ir uzvēlkās tik daudz, kad nekur laikam, cik es esmu redzējis, viņi uz tādām komandām neapstājās. Viņi vienkārši ir, viņi skrien, ja, teiksim, tad, ja tev ir jābremzē, tad tikai ar bremzēm un kopā ar komandu. Vidējais haskiju ātrums, velkot kamanas, ir 35 līdz 40 km stundā, un dienā tie spēj skriet 100 līdz 150 km. Tomēr skriešanai nepieciešams arvien jaunas āras. Haskijam patīk tā, ka viņam nepatīk viena un tā pati vieta. Teiksim, šeit mums turismā ir konkrēti zinām trase. Viņam ļoti nepatīk. Viņi saka, nu nevaram mēs kaut kur citur, nu lūdzu. Tad ir tā, ka pirmais aplis ir uz tādu entuziasmu pamato. Šodien mēs esam pirmo reizi, vai laižam. Laižam ātri, te viss ir jauns, interesanti, varbūt kaut kas te ir noticies un tā tālāk. Otrais aplis aiziet jau uz tādu, vai mēs jau te bijām. Un ko tad mēs te daram atkal? Tas temps ir krietni lēnāks. Un ja viņam ir trešo aplu jāiet, tad jau tas haskijām ir tādas mocības, tad viņš saka, nu nē, mēs jau te bijām divas reizes, trešo mums te taču nav ko darīt. Kāreiz paņemam, ieliekam mašīnā un aizbraucam vienkārši kaut kur uz mēžu. Viss tas suns, viņš atvarās tajā laimē, viņš ir gatavs skriet, teiksim, bez ierobežojuma. Haskijas savā būtībā, tas ir tāds dzīves stils, ja? Nu, ir tā, ka praktiski jau pie tiem suņiem, nu, esi visu laiku, varbūt vasarā ir tā, ka, nu, pa dienu, teiksim, tur var dāzā parušināties, kamēr ir saule, viņi guļ, tu paskaties, vai viņiem ir saliec ūdens, teiksim, atnest tur. Bet, teiksim, visā būtībā viņi visu laiku prasa uzmanību. Simona Ruska, Jānis Rode, Radījums Kivī. Šīs nedēļas raidījumā atgriežas rubrika Aizpildām vakanci. Atgādinam, ka tajā Katrīna Linārda piedāvās jums brīvās darba vietas. Ja esi IT pārzinātājs vai patīk Pakistānas kultūra, tad šīs vakances būs domātas tieši tev. Aizpildām vakanci. Es sveicināts darba meklētāji. Runā, ka mīlestība iecer vēderu. Kā arī ēdienu gatavošanā ir jābūt lielai precizitātei. Šonedēļ gatavojam ko ļoti netipisku un netradicionālu latviešu virtuvei. Kā arī izmēģinājām sēdošu, taču atbildīgu vakanci. Kāda? Skatāmies. Kebabs ir pēc tuvo austrumu tradīcijām gatavots ēdiens. Tieši šo ēdienu būs jāgatavo, ja pieteiksies darbā mūsu parādītajā vakancē. Pirmais, kas pārdevējam jāapgūst, ir pasūtījuma pieņemšana un darbs pie kases. Mazais, vidējais, lielais XXL. Mazais, vidējais, lielais XXL. Nākamai burtu kombinācija ir vista, lielops vai miks. Tad iet neas, vidējās, sas vai ļotās. Un tad pēdējais ir uz vietas vai līdz. Bet šīs kombinācijas tiem, kas taisa kebabs, ir jāsaprot, kas ir jātaisa. Pārdevēja pienākumos ietilpst arī kebabu taisīšana. Tā pagatavošana nav grūta, tomēr ir jāievēro strikta secība un pareizās proporcijas.
Principā vienu kebabu vajadzētu uztaisīt minūtes laikā, tas tā maksas. Jā, mums ir ļoti daudz tādu darbinieku, kas šeit jau ilgāk strādā, kas tiešām ļoti ātri taisa. Bet, nu, principā ir tā, ka galvenais ir kvalitāte, nevis ātrums. Kad tu esi aizrulējis šo, tad mēs arī galu rulējam cieti. Viņi var rulēt stingrāk cieti, jo tagad viņš ir tāds ļoti mīksts. Baigi. Jā. Bet pēc svara viņš ir ļoti labs. Tad mēs liekam viņu karsēt. We are flexible about this, because that's why we hire a lot of people. And mostly with us is working student. I think almost all is student. We don't have a full time like anybody. All are part time. So we have extra people because of that. Somebody is working in morning, somebody is working in evening, and they're sending their schedule. When the new guy is coming, they have conflict because another guy who is working, for example, for 1-2 months before, he act like as a senior and who is coming new. So sometimes it's happened, but not majority. Like, so we are trying to resolve and trying to make them peace. And secondly, it's happened, yeah, a lot, you know, there is equal number of girls and equal number of guys, so almost I think they all got in relation. If they are coming with their family friends or something, I'm giving them 50% discount. If they wanted to take for their family, so it's 50% off for them. If something they wanted to buy and they don't have money, for example, they can pay me after. So it's very flexible, you know, like, so that's why they are respecting me and respecting them. They are working hard for me. I'm also then taking care of them. Devos uz draugiem LV biroju, kur šobrīd aicina pievienoties kolektīvam Vesels 4 programmētājus, kuri būtu īsti šīs profesijas patrioti un gatavi radoši izpausties, mīlēt skaitļus un nebaidīties eksperimentēt. Darbs ir briesmīgi interesants, sevišķi šeit, tāpēc, ka visu laiku gribēju programmēt tādus projektus, kuri būtu ne tikai gudri un kaut ko darītu, bet arī smuki izpītos. tad tagad tas ir tieši tas, ko es daru draugos. Es programēju visus smukos mazos akciju projektiņus, mazos lielos visus tādos. Programmētāji, kuri mēdz ierakties savā tur kodā līdz pakāpē, ka viņi aizmirst par visus pasaules. Nekur tālu nav jāiet, lai dabūtu kafiju, nekur tālu nav jāiet, lai dabūtu ēst. Tā ka, nu, ideāli viņu sētik un kodē. Es draugos sāku kā programmētājs, un tad vienīgais uzdevums bija portāla attīstība un jauna feature ieviešana. Bet tad, tagad pēdējā pusgadā es jau vadu mobilos projektus un paralēli arī programmēju. Kopš es sāku šeit strādāt, ir kādi 2,5 gadi, tad zināšanas nāk katru dienu klāt. Mums arī uzņēmums ir tāds labvēlīgs par to, ka cilvēki mācās. Šonadēļ arī braukšu uz vienu konferenci par e-pakalpojumiem, aiznākošu nedēļu uz konferenci par lietotāju pieredzi, lietojamību, lapas. Līdz ar ko gan uzņēmums nodrošina apmācību, gan arī es pats paralēli mācos, jo tiklīdz es kaut ko nezinu, tā es uzreiz meklēju, mācos, skatos, kā kas notiekās. Darba laiks ir elastīgs, un birojā darbu var sākt sev ērtā laikā, ierodoties līdz 11:00, strādājot 8 stundas no pirmdienas līdz piekdienai. Ir pieejamas arī darbinieku kopmītnes un enerģijai dažādi našķi birojā. Paralēli interesē par programmēšanu, obligāta prasība ir izglītība atbilstošajā jomā. Taču pat ja esi students, nav pamata bažām un droši var pieteikties darbam. Atalgojums ir virs vidējā programmētāja darba algas Latvijā. Manuprāt, jūs varat paši redzēt, ka tā vide ir ļoti atvērta, ļoti draudzīga. Kas varbūt ir īpatnē, ka pilnīgi viss birojs ir atvērts, tad nav nevienam nekādu privātu kabinetu vai stūrīšu vai būtsnīšu. Viss strādājam atvērtā vidē. Manuprāt, tā darba vide ir atbilstoša tādam jaunam, dinamiskam cilvēkam.
Visu laiku birojā skan mūzika, jā, viss ir, viss notiek čalas, cilvēks staigā. Nu, manuprāt, tā vide ir tā dinamiska un interesanta. Ja uzskati, ka esi kā radīts kādai no šonedēļ piedāvātajām vakancēm, nekautrējies un sūti savu pieteikumu uz pakistankebablatvija@gmail.com vai piesakies ar savu profilu www.draugiem.lv/svitavork. Mums ir liels prieks, ka aizpildām vakants ir palīdzējis jau vairākiem cilvēkiem atrast darba vietas. Varbūt tieši šīs nedēļas darba piedāvājumi ir uzrunājuši arī tevi. Un ja tev ir kāds interesants piedāvājums mums, tad droši rakst kivi@kivitv.lv. Katrīna Aboliņa, Linards Aboltiņš, Raidījums Kivi. Atgādinam, ka aizpagājušajā nedēļā Raids uzsāk savu uzvaras gājienu, lai pierādītu, ka viss nemaksā nauda, bet ar lietām var arī mainīties. Pirmais barteris noslēdzās ar diezgan mazvērtīgu lietu. Bet taču Raids nepadevās un ķērās pie citiem ieročiem. Kādiem? To skatāmies tālāk. Sveiki, skatītāji! Pēdējā bartera reizē mēs ieguvām skoču. Tas bija Latvijas universitātē. Centīsimies iegūt kaut ko jaunu šoreiz, varbūt kaut ko vērtīgāku un kaut ko poršāku. Tad nu sākam bartera ideju. Man skoču nevajag. Bet varbūt jums ir kaut kas, no kā jūs gribat tikt vaļā? Nebūs. Tieši vakar izdrevidēju. Es jūtos tā, ka pārdot buklets tagad, es tavu visiem paiet garām. Vai jums somā būtu kaut kas tāds liekas, ar ko jūs varētu iemainīt skoču? Jā, ideāli. Burtnīca ar darbu. Es domāju, ka derēs burtnīcas. Sveicināti! Es zinu, ka jums jauka diena šodien ir meitenes, vai ne? Ir. Jā. Es zinu, ka tagad jums abām divām kaut kas somā ir, no kā jūs tagad varētu atbrīvoties un iemainīt savu lietu pret burtnīcu ar visu reizrēķinu. Pasauli 9, no 2 līdz 9. Labi, jā, paskatieties, varbūt somiņās, varbūt jums kaut kas ir. Nē. Lūpa, ūdi. Man ir vecs, vai kaut kaut šķiltavas. Pagā, pagā. Ej, šitās. Ideāli. Man nevajag vairs neko. Un ne tās kožrenes un neko. Labi, labi. Super, mēs šitā varam iemainīt. Mēs šeit saņem. Un pildi mājas darbs. Skaties. Labi, liels paldies jums. Tā kā veiksmīgi. Pēc šķiltava iegūšanas lielveikalā pavadīja 20 minūtes, kurās cilvēkiem nekā īsti ievērības cienīga nebija. Tāpēc saucu palīgā savu kolēģi Edmundu un mainījām stratēģiju. Sveiki, skatītāji! Šodien mēs turpināsim mūsu bartera ideju. Pagājušajā reizē Raids ieguva šādu šķiltos. Sapratām to, ka staigājot pa ielām, mēs neiegūsim neko vērtīgāku. Tāpēc izlēmām, ka mēģināsim mantas apmainīt arī sociālajos tīklos. Kā mums ies, skatāmies tālāk. Izmantojot sociālos tīklus, sazinājāmies ar Zani, kura bija ar mieru iemainīt šķiltos pret vienreiz lietotu lampu. Nepalaidu garām izdevību un satikām viņu. O, sveiks, Raids! Nu, ko? Kāds idejas, kas notiek? Nezinu, tu jau rakstīji, ka tā ar meiteni sarunāji tur kaut kādu. Jā? Jā. Ejam skatīties. Jā, ejam pārkārtkalīt. Ņem škiltos. Ar viņu? Jā, ņem škiltos. Čau! Sveiki! Tad tu esi tā liktenīgā meitene. Tā liktenīgā meitene. Jā, tu esi šķiltavs. Super, paldies. Ļoti skaists. Es parodīju, ka strādā. Jā, strādā. Ideāli. Tu esi nejas. Paldies. Paldies. Veiksmīgi. Paldies. Veiksmīgi. Veiksmīgi. Paldies. Sveiks, skatītājs! Savā īpašumā esam iegūši šo skaisto lampu, kura arī deg. Paldies tam cilvēkam, kurš iemainīs šķiltavs pret šo gaismas avotu. Tā kā skatīsimies, kas mums būs nākamnedēļ. Ar jums kopā bija Raitis un Edmunds. Uz drīzu tikšanos! Tā kā tuvojas Valentīna diena, protams, mēs nevaram nerunāt par mīlestību. Mīlestība tiek salīdzināta ar lidojumu. Un lidojumi mēdz būt dažādi.
Mēs noskaidrojām, kas ir jādara, lai šis lidojums būtu bezgalīgi ilgs. Tuvojas gada sirsnīgākā diena, kurā cilvēki viens otram cenšas vairāk izrādīt savu mīlestību un patīkami pārsteigt. Ziedi, dāvanas, apsveikumu kartiņas un citi nieciņi raksturo vispasaules mīlētāju dienu. Taču ir pāri, kuriem jau vairākus gadu desmitus šī diena ir tāda pati kā pārējās 365. Vēlamies jūs iepazīstināt ar Agnesi un Jāni, kuru mīlestība ir izturējusi visdažādākos pārbaudījumus un turpina stiprināties dienu no dienas. Man bija 14 gadi, un es kopā ar savu draudzeni uz dullo griezām ciparus, un visiem, kas pacēja klausuli, prasījām, vai Jāni lūdzu varētu. Tā vienā brīdī atskanēja telefonu klausulē vīriešu balss. Tas bija Jānis, un viņš saka, ka viņš bija stāstījis, ka viņš nestaigā, bet es to nebiju dzirdējusi. Un es stāstīju, ka man ir 17 gadu, kaut gan man bija 14. Un Jānim tad bija 21. 22. Un stāvs strādāja tobrīd Vācijā, un Jānis saka, cik romantiski. Rakstīja viņam vēstuli uz Vāciju un lūdza man roku. Bija jāmāca tāda pusauga meitene. Kad viņi atnāca, un mums bija arī tāds noteikums. Tu mācies, tad mācies. Pēc skolas būs mīlestība. Ja nebūs skolas, nebūs mīlestības. Cieņa. Ir jāciena otrs cilvēks. Tu mīli to otru vairāk kā sevi, un viņš mīl tevi vairāk kā sevi. Nu, viņš man ir viss, jo tāpēc, ka... Nu, es varu tā godīgi teikt, ka... Mēs esam, jā, viens. Es varu piezvanīt Jānim tajā brīdī, kad viņš domā par mani, un viņš saka, kā tu zināji, vai otrādi. Vienkārši tas viss jau ir saslēdzies kaut kur debesīs, man liekas. Tas vairs. Man brīžiem liekas, ka tā nemēdz būt, ka, nu, ka tā ir tikai grāmatās. Es nevaru bez Agnēzes gulēt, man ir augsts. Jā, un man arī. Lai cik es nebūtu silta māja, un tā man drabals kā. Un tad, kad ir Agnēs blakām, tad man nav, tad man ir karsts. Ja man ir augsts, es saku, nosaušu un nomiršu galu. Bez tevī. Man ir daudz svarīgāk, lai Jānis, tad, kad es eju ārā paprasa, vai man ir cimdi un šalle, nevis uzdāvina formāli pušķīt. Tā mīlestība, tās ir kaut kādas ļoti vienkāršas lietas. Ruta un Laimonis pagājušā gada nogalē atzinās viens otram mīlestībā jau 50. Gadu, taču joprojām uzlūko viens otru ar cieņas un mīlestības pilniem skatieniem. Lai gan atzīst, ka šogad laikā sajūtas ir mainījušās, tomēr tās nav kļuvušas vājākas. Es uz mutes nebija kritus. Es tik tūlīt dabūšu visu, ko vajag. Birsti dabūsim, gludekli. Izeju koridorā, nāk viens puisis, nu ar vēl vienu. Es saku, nu puisi, jūs saku, neesat nabadzīgi. Gludeklis būs jums un birsti, ko istabu izslaucīt. Jā, iedod mums. Un tad beigās jau pēdējā diena brauc prom, lai mums saka, nāc Jāņi. Ko tu Jāņos darīsi? Es saku, nezinu, mājās laikam svinējuši, ja pie tēvu brāļu brauksim, vai nevar pie tevi uzbraukt? Es saku, va, brauc. Es nekad nedomāju, ka tas būs nopietni. Nu, un tā sākās, tie bija pirmie Jāņi. Man bija mūžs sapnis, ka man vīrs dziedās. Es pat kādreiz muzikas skolā mācījos, ka man vīrs dziedās, kādi instrumenti spēlēs un skaisti dejos. Bet man vīrs ne dzied, ne dejo. Bišķi jau dejo. Bišķi jau dejo. Liktenis tas tā. Nē, es domāju tas, kad viens uz otru paļaujās un... Vai tā ir pierašana, vai tas ir tas, kad es zinu, liekas, ka viņš bez manis pazudīs, viņam atkal liekas, ka es bez viņa pazudīšu. Nu jāsaprot tā otru pusi, vai ne, kā saka, jā. Mēs tā īsti nekad neesam tā strīdējušies, vai ne? Tu pastrīdās, tā jau nav, ka nestrīd. Jā, ideāli jau nav vispār. Ja liktenis tā ir lēmis, tad jādzīvo un jāstrādā, ko tad citu darīs. Nē, nu vienkārši tāda laba sajūta, ka tev ir, kā saka, muguri, kā atstutātais muguras, kas ir, un viss tu zini, var paļauties uz to otru. Nu jā. Cik es esmu novērojis? Viņi neprecē. Kad, ja ir vienreiz izšķīries, jā,
tad tas vairs tas būs mūžīgs staigātājs. Tas ir tā. Jo, man te nepatika, es jau uz citām trepītēm spēlēties. Bet ir tāds brīdis un ir tādas krīzes vispār, ka liekas, man ir viss apnicis. Tas pirmais ir 15 gadi, ka kopā nodzīvos, tad liekas, es piekus. Tev katru dienu ir jācien, nu nevar tā visu to gadu burkšs, čurkšs, jā, un tad šodien ir rīti Valentīna diena, es tev apsveikšu, aplaimošu, pārējais atkal, nē, nu viss, jo tā dzīve jau nepaliek tagad garāk, mums jums vēl ir tālu uz priekšu, ar mums jau ir maz palicis, sazin cik, es te taisos 20 gadus vēl dzīvot, bet ko tu zini? Katrīna Āboliņa, Elizabete Puča, raidījums Kivi. Mēs domājam, ka šis laiks bija pietiekošs, lai varētu atrisināt Edmunda atjautības uzdevumu. Tāpēc skatāmies atbildi. Sveicināt skatītāji uz jautājumu, vai var caurdot šo maisiņu tā, lai ūdens no viņa neizticētu. Jā, tas ir iespējams. Skatāmies atbildi. Kā mēs redzam, pildspalve ir caurdurta maisiņā un ūdens neteka. Redzat? Šeit pildspalve un šeit pildspalve. Ūdens necik neteka. Nu ko, vai jums pietika atjautības? Raidījumu izskaņā vēlamies atgādināt. Ja esat darbu meklējumos, ieskatieties Kivi rubrikā Aizpildām vakanci. Bet šim laikam raksturīgāk ir meklēt otru pusīti, lai kopā varētu pavadīt Valentīna dienu. Tādēļ vēlam veiksmi. Ar jums kopā bija Simona Ozoliņa un Ričards Šurkins. Tiekamies jau nākamnedēļ.